Labdien visiem! Paldies, ka esat pieslēgušies, un pārējie varēs noskatīties ierakstā. Mani sauc Zana Jurgensone, un es šodien centīšos jums būt maksimāli noderīga, maksimāli iedot noderīgu informāciju, ko tiešām var, kā mēs varam risināt šo problēmu, ādas problēmu. Jo mūsdienās mūsu cilvēkus ļoti bieži mudina sadzīvot ar daudz dažādiem ādas stāvokļiem, un tai skaitā arī tās ir ādas problēmas, kā ekzēma, psoriāze, dermatīti, bet mana pieredze rāda, ka ar to nav jāsamierinās, kad mums vienkārši trūkst informācija. Vienkārši trūkst informācija, un tāpēc mēs arī domājam, ka tur neko nevar darīt, jo mums tiek stāstīts, ka tas ir neārstējami un ir jāsamierinās un viss. Un arī manā dzīvē pienāca tāds brīdis, kad man bija jāsāk domāt savādāk, un man bija jāuzņemās atbildība pašai par sevi un savu bērnu veselību, jo mani un meitiņu arī bija skārusi ļoti nopietni bija skārusi eksēma. Man bija tikai skartas rokas. Attēlā var, nākošajā slēdā var redzēt, kāds izskatījās manas rokas. 10 gadus dzinter. Nākošais slēdz. Jā, paldies. Tātad šīs ir manas rokas, absolūti jēlas, slapjā eksēma tā saucamā. Un mani tiešām visu laiku ārsti centās 10 gadus teikt, ka tas ir tā ir, cilvēki tā dzīvo, un tā ir jādzīvo un jāsamierinās. Un tas ir milzīgs diskomforts, jo, nu, varat iedomāties, ka tas nav patīkami. Un manai meitiņai bija sausā tā saucamā ekzēma, viņu ekzēmas kā arī jau 3 gadu vecumā. Un šo te 10 gadu laikā, kad es izbraukāju, izstaigāju visas ļoti daudz Lielbritānijas un Latvijas ārstus, neviens man nespēja atbildēt uz maniem jautājumiem, kas ir par problēmu, kāpēc mans organisms ir šāds, kāpēc mans rokas ir šāds, kāpēc mana bērna, viss ķermenis ir noklāts ar šo te kaut ko, jā, un no kurienes tas nāk un ko darīt. Informāciju es no ārstiem neseņēmu, bet es saņēmu kolēģu klubā šo informāciju, no kurienes tas nāk un ko darīt. Tāpēc es šodien arī ar jums dalīšos, jo nekas mums tāpatās neparādās. Visam ir kaut kā sekas. Mums ir cēloņi organismā. Un paldies, Dzintara, nākošais slaids. Viens no jautājumiem, ko jums vajadzētu uzdot sev jautājumu, kāda ir jūsu vēdera izeja, jo pavisam elementāri, ja neiziet vēders, tad tā ir organisma saindēšanās. Tātad tas, kam ir jāiziet laukā, vienkārši paliek jūsu organismi iekšienē, un tā ir reāla intoksikācija. Starp citu, arī zinoši dermatologi saka, ka visas šīs ādas saslimšanas, visas saslimšanas, kuras mēs redzam uz organisma, uz ādas, ir saistīts ar iekšējo orgānu bojājumiem. Un bieži vien tas ir zarnu trakts un fermentatīvā sistēma, un tātad, ja neiziet vēders, tā jau ir jau liela problēma. Ko darīt šādā gadījumā? Noteikti ir jādzer koraļūdens, jo būtu labi silts koraļūdens dzert, jo arī manam bērniņam mazajam, kuram tagad jau ir 6 gadiņi, bet viņam, kad bija gadiņš, bija milzu, tiešām briesmīgu problēmu ar vēderu izeju, un es biju no tām mamām, kur bija pieredinājusi savu bērnu dzert sūliņas, nevis ūdentiņu. Un tad es viņam vienkārši noņēmu no sulas, sāku dot tikai un vienīgi ūdeni. Protams, ka viņš strīdējās ar mani pirmās pāris dienas, bet es biju nolikusi visās iespējamās vietās krūze ar salmiņu, bez salmiņu, tur tāda pudelīte, ja tu gribi dzert, tev ir izvēle, no kādām pudelītēm tu vēlies dzert, bet galvenais dzer ūdeni. Un kopš tā laika, kad es viņam sāku dot ūdeni, viņam vēdera izeja ir kā pulksteņtiņš jau 5 gadus, un tātad
Noteikti vēdera izejai ir jābūt normālai, nesāpīgai, ir jābūt komfortablai un vismaz vienu reizi dienā. Un vēl kas arī papildus, ko lietot, tas ir arī magnīs, jo magnīs arī palīdz atslābināt un mums iziet vēders. Tātad tas ir ļoti svarīgi, ja situācija pavisam jau smaga un nekas nestrādā, nekas nepalīdz, tad vienmēr mēs arī varam paņemt arī klāt, kas karsta grāda, kas ir krūklis. Un tātad numur viens solis ir jāpanāk, lai normāla vēdera izeja katru dienu. Magnīs arī ļoti labi palīdz pie stresa starp citu. Tātad tie būs nošauti divi zaķi ar vienu šāvienu, un nākošais slēdz mums ir tātad par stresu, tas ir nākošais solis – stress. Stress ir arī bērniem, tas nav tikai pieaugušajiem, un mēs nevaram pateikt bērnam kontrolē savu stresu, jo pat pieaugušie neprot kontrolēt stresu, un mums ir jāpalīdz, mums organismam ir jāpalīdz, jo kas notiek, kad ir stress organismā? Pirmkārt, izvadās momentā no organisma šis ļoti, ļoti svarīgais sārmainais minerāls magnīs, kas arī tātad, ja mums trūkst magnīs organismā, līdz ar to arī veidojas vēderais cietējumi. Ja ir stress, mums vispār kuņš sāk strādāt pretējā virzienā, un ja mums ir stress, mums ir skāba vide organismā. Un šī skābā vide organismā ļoti, ļoti patīk parazītiem un arī sēnēm. Jo ādas slimības, jā, šīs ekzēmas, dermatīti, psoriāzes, bieži vien tieši ir tāpēc, kad organismā ir sēne. Jo ekzēma, dermatīti, psoriāzes ir sēnīšu infekcija kopā ar imunitātes traucējumiem un disbakteriozi. Tāpēc, ja jums ir stress, pat jo jums liekas, ka nav stress, un tomēr ir šis slēptais stress, hronisks stress, tad visu laiku jūs organisms tiek saskāpināts un skābā vidē arī aktivizējās nelabvēlīgie procesi organismā. Un, protams, es jau kā minēju, šis te aizcietējums veidojās, un stress arī plus bloķē imunitāti, un ja tiek bloķēta imunitāte, tad imunitāte zaudē kontroli pār procesiem organismā, un līdz ar to notiek arī sāsinājums organismā. Tātad stress un āda ir ļoti cieši saistīti viens ar otru, viņiem ir liela saikne. Un ko mēs varam darīt šajā gadījumā, lai mēs palīdzētu sev? Mēs lietojam grifoniju, kas ir augs. Ļoti droši arī, droši var lietot arī bērni. Es arī es devu saviem bērniem, kad gāju bērnu dārzā un paši pieaugušie lietojam. Sastāvā vēl arī ir B6 un B12 vitamīns un absolūti droši lietošanā. Jebkurā vecumā. Un mums ir arī jauns produkts Frino, kuru arī var lietot, var kombinējot ar grifoniju vai katru atsevišķi, to pēc tam konsultācijā ar savu konsultantu izrunājot sīkāk. Es nestāstīšu sīkāk par katru produktu šodien, jo tad tas aizņems ļoti daudz laika, jo laiks ir ļoti, ļoti limitēts, un es gribu maksimāli jums dot vērtīgu informāciju par produktiem, pēc tam varat sīkāk paskatīties, palasīt. Nākošais solis, kam ir ļoti jāpievērš uzmanība, tas ir ūdens. Ūdens. Es jau pieminēju vairākas reizes, ka ūdens un ūdens, kad ir svarīgi, bet tas tiešām ir svarīgi, jo ūdens ir tas, kas regulē mūsu pH līmeni organismā, un šim pH līmenim organismā ir jābūt balansā. Jo tad, kad mums notiek saskāpšanas procesu organismā, piemēram, dēļ stresa, jā, tad mūsu pH balans mums krītās. pH līmenis, un tas uzreiz traucē organismam kontrolēt visus procesus, un organisms pats vairs, viņš nespēja strādāt šajā paša regulēšanās funkcijā, jo viņam nav šī apstākļa, lai viņš varētu kvalitatīvi darboties un strādāt. Un ādas saslimšana vienmēr ir saistīta ar organismu saskāpšanu, un ādas saslimšanas jau faktiski jau ir intoksikācija organismā jau trešajā pakāpē. Pavisam ir sešas pakāpes.
Tā kā tas jau ir jau diezgan, jau diezgan. Tāpēc obligāti mums ir katru dienu jādzer ūdens, jo tādā veidā mēs arī kontrolējam, mēs stabilizējam mūsu pH līmeni organismā. Un katru dienu to mēs darām, jo koraļļu ūdens ir sārmains ūdens, dzīves ūdens, kas arī ir ļoti, ļoti svarīgi. Viņam ir visas īpašības nepieciešamās, lai jūs dzertu, lai jūs katru dienu lietotu kvalitīvu dzeramo ūdeni. Iesaku maksimāli dzert tikai ūdeni. Tie, kuri tiešām vēlas gūt rezultātus, stabilus rezultātus, dzert tomēr tikai ūdeni, atteikties no sulām, atteikties no saldinātām tējām, atteikties no, piemēram, pieaugušie arī kafija ar pienu, ja? Tā arī ļoti garšo sēnē. No tā visa būtu ļoti labi, ja jūs tomēr atteiktos, jo, ja sēne tiek barota ar cukuriem, cukurotām tējām, cukurotām sulām, saldām, koncentrētām, tad rezultāts arī, ja būs, tad būs ļoti, ļoti ilgi un lēni jāgaida šis rezultāts. Un cilvēkiem ar ādas problēmām arī ļoti bieži ir tā, ka viņiem organismā trūkst kalcijas, un viņiem ļoti prasās pienu dzert. Bet arī piens ir tas, no kā ir jāatsakās. Un ja ir tā, ka tiešām ļoti, ļoti prasās pienu dzert, tad papildus lietojot kalciju magnīju kompleksu, bet no piena ir jāatsakās. Ko jūs varat lietot, ir skāpiena produkti, skāpiena dzērieni, bet arī ne tā, ka tagad litriem dienā jūs dzersiet, bet drīkst. Un vēl ko es arī ieteiktu atteikties no medus, vismaz uz kādu laiku, kamēr paliks labi, un pēc tam jau arī varēsiet atgriezties pie medus. Bet tieši pašā sākumā, kamēr notiek šī aktīvā cīņa ar sēni, tomēr maksimāli ievērot ieteikumus un maksimāli tomēr nebarot un nedzirdīt šo te sēni. Runājot par sēnes barošanu, nākošais slaids tas ir ēdiens. Un jā, tie ir ļoti, ļoti, ļoti svarīga daļa, kuru ir ļoti svarīgi ievērot un ieviest šīs te korekcijas, uzturu korekcijas ikdienā, ne tikai, kad sanāk, ne tikai, kad ir pavisam slikti, bet tiešām ikdienā. Un principā tas ir 80% veģetārs ēdiens ar daudz šķiedrvielām, jo, lai palīdzētu zarnu traktam. Jo, kā es pirms tam teicu, kad ļoti bieži ir tieši zarnu traktu problēmas šiem te cilvēkiem, jo zarnu traktā viss tur pūst un rūks, un nepārstrādājas, un tāpēc mums ir maksimāli jāpalīdz arī mūsu fermentatīvajai sistēmai, un papildus mēs tātad varam lietot papaju asimilatoru, kas ir auga izcelsmes fermenti. Bet runājot par ēdieniem, tātad no kā atteikties, jūs šeit redzat, no kā atteikties, viss, kas baro sēnes, kas baro patogēno mikroflooru, parazītus, tātad maize ar raugu. Raugs vispār visos citos arī ēdienos no rauga ir jāatsakās. Baltie milti, cukurs, kūpinājumi, marinējumi ar etiķi, piens un piena produkti, arī starp citu kā putukrējums un saldējums, jo tūlīt sāksies sezona, kad gribēsies ēst zemenes ar putukrējumu un saldējumu, bet nu, nevar. Šis ēdiens, viss, ko es nosaucu, ir toksisks cilvēkiem, kuriem ir ādas problēmas un ir jāizvērtē prioritātes, vai es tomēr izvēlos palikt pie saviem ieradumiem, vai es tomēr kaut ko vēlos mainīt un es saņemšos un es to izdarīšu. Nu, viens nesaka, ka jums tagad jāatsakās uz visu mūžu no šī visa ir. Bet uz to brīdi, kamēr notiek šis te karš ar sēni, kamēr jūs cenšaties atveseļot savu ādu, uzvarēt šo slimību, tikmēr ir jāatsakās un ir maksimāli jāievēro šie te ieteikumi. Ko tad drīkst ēst? Drīkst diezgan daudz ēst. Un kā jūs minēju, tie ir daudz, tie ir dārzeņi.
Tās ir dārziņu zupas. Kartupeļiem arī labāk tomēr atteikties, bet, nu, ja galīgi nesanāk atteikties, tad drīkstam nedaudz, tiešām pavisam nedaudz, bet tomēr labāk ir atteikties. Tie ir svaigi sautēti, cepti dārziņas, kā piena produkti, daudz šķiedrvielas, zaļumi, zivis nedaudz, bet drīkst, manteles, Sauspuču sēkliņas ļoti labi arī strādās kā gaļas aizvietotājs darbosies, jo arī gaļu ir jāierobežo uzturā. Tā ir bezrauga maize. Tās ir griķi, putras arī kā griķu amarants, skābas ogas, redīsi. Un runājot par augļiem, jūs drīkstat augļus ēst, bet ne pārāk saldus augļus, ne pārgatavojušos banānus, ne vīnogas, jo, nu, no tiem labāk arī uz kādu brīdi vismaz tomēr atteikties, jo pēc tam, kad jūs jau gūsiet stabilu rezultātu, pēc tam jūs sāksiet ieviest atpakaļ uzturā šos te aizliegtos produktus un skatīsieties, kā jūsu organisms reaģē. Protams, baltajiem miltiem vienalga, viņus nevajag vispār, nekad nevienam, bet vienkārši runājot par augļiem vai citām citiem, ko jums vajadzēja atteikties, jūs pēc tam varat eksperimentēt un skatīties, kā organisms rēģē. Tātad, uzturs ir ļoti, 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 ļoti svarīgi. Nākošais slaids. Šeit mēs redzam, tātad, es jau minēju, fermentus, ko papildus pieslēgt pie uztura. Tie ir augizcelsmes fermenti, papēja un asimilators. Papēja ir ļoti maigs ferments, bet te pašā laikā arī efektīvs, un ar to droši to var dot bērniem. Starp citu, mūsu dienās bērniem jau no pavisam, pavisam mazām dienām, jau no mēnesīšu vecuma tikai jau ir fermentu trūkums organismā, un viņiem vajag vēl papildus arī dot šos fermentus. Cilvēkiem, kuriem ir ļoti bojāts zarnu trakts, ļoti jūtīgs kuņģis, arī labāk sākt ar papāju, jo asimilators ir tāds spēcīgāks, un pēc tam jau varam lietot arī asimilatoru, pastīties, kā mūsu kuņģis rēģē. Vēl obligāti vienmēr ir jābūt labajām baktērijām, kurai klubā tā ir superflora, kurā satur gan lakto, gan bifido baktērijas, jo mums ir gan resnā, gan tievā zārne, tātad mums vajag gan. Un vēl plus sastāvā arī ir inulīns, kuru ēd labās baktērijas, tā ka tas ir arī ļoti svarīgi, ļoti, ļoti labs superflora, lai mēs uzlabotu mūsu mikrofloru organismā. Vēl arī ir jauns produkts metasti, šīta dzeltenā kastīta blakus, ko jūs redzat. Atsevišķi nestāstīšu, bet ļoti lielisks arī zēnu praktu veselībai. Mums bija atsevišķi veselības pusstunda tieši par šo produktu, tā kā noteikti jautājiet pēc ieraksta un uzziniet vairāk informāciju tieši par šo produktu. Nākošais solis, kas arī ir ļoti, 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 ļoti svarīgs, tā ir attīrīšanās. Jo es jau arī atkal vairākas reizes minēju, kad sēnes un sēnes un sēnes, bet sēnes ir tās, kurām āda plaisā, niez, asiņo, sagādā milzu diskomfortu, viss tas, kas plēkšņojās, viss tas, kas zviņojās un arī starp citu blauznes, un tas viss norāda uz to, kad ir sēne organismā. Un, bet āda nesāp. Tāpēc, kad es arī pati zinu pēc sevis, āda nesāp, jā, tas ir milzu diskomforts, kad ir šie te lielie laukumi ar bojātu ādu, jo sēne nograuž nervu galiņas zem ādas, jo, ja mums sāpētu šīs te bojātās vietas, tās būtu neizturamas sāpes, vienkārši neciešama, bet nieze ir neizturama, neciešama, un tas ir arī tas, tā kā arī cilvēki bieži vien ir nokasījuši sevi līdz asinīm. Un vēl bieži vien arī šīm te bojātajām vietām pievienojas arī baktērijas un līdz ar to arī veidojas iekaisumi. Attīrīšanās, tātad
Ja jums kaut kas lobās, niez, zviņojās, plaisās, sulojas, jebkurā ķermeņa daļā, tad tā ir sēne. Bērniem parasti tas notiek limfmazglu rajonā, tas ir kā vēderiņš, vaidziņi, cirkšņi, delnas, locītavas. Un vēl īstenībā runājot tieši pie attīrīšanās sadaļas, ja vecākiem ir šīta sēna organismā vienam no vecākiem, tad ir 50% liela iespēja, kad arī bērns to pārmantos, tāpēc ļoti, ļoti aicinu pirms grūtniecības tomēr arī vecākiem veikt attīrīšanos, jo arī manā gadījumā bija tā, kad mana meita pārmantoja to no manis. Šīta sēna man jau bija organismā, bet par cik es nezināju, kas tas ir, ko darīt, tad paliku stāvoklī un, protams, šīta sēna arī tika nodota manam bērnam. Tāpēc noteikti aicinu nopietni izturēties pret šo soli kā organisma attīrīšanās. Arī, ja jūs vēlaties tātad atjaunot jūsu ādu, bez attīrīšanās šīta svarīgā soļa nevarēs iztikt, jo organismā tā var būt ne tikai sēne, bet tie vēl plus arī var būt dažādi parazīti, kas arī var izsaukt šos te ādas kairinājumus, jo, kā jau es teicu pirms tam vairākas reizes, ka šis kairinājums nāk no iekšpuses, jo nav īpaši liela jēga ārstēt ādu, smērēt uz ādas smēres, ziedas, hormonālos dažādus preparātus, steroīdus un tā tālāk. Jā, palīdzēs uz mirkli, un tad par cik tas ir vienīgais, kas kaut cik palīdz, tad cilvēki sāk lietot nekontrolēti un pārāk ilgu laiku šīs smēres, kas attiecīgi rada dažādus arī blaknes, atrofējas āda un tiek ietekmēta ļoti tik traucēta hormonālā sistēma. Tāpēc ir svarīgi attīrīt organismu arī no parazītiem, jo, piemēram, mums visiem mājās, nu, ļoti daudziem lielam procentam cilvēku mājās ir dzīvnieki. Un dzīvnieki ir saimnieki daudziem parazītiem, tārpiem, kas ir tiešām lipīgi un bīstami cilvēkiem. Mēs ļaujam, lai mūsu sunīši, kaķīši guļ mūsu gultās uz mūsu spilveniem, laiza mūsu sejas. Un tāpēc arī šī te attīrīšanās ir jāveic. Kaut jums nav veselības problēmas, vienalga profilaktiski ir jātīrās ik pa laikam. Tātad runājot vēl arī par tālāk par parazītiem organismā, bērniem ļoti bieži 90% gadījumos tie ir spalīši. Un tad, kad attīra organismu bērnam, tad arī šīs tādas problēmas ļoti stipri samazinās vai pat vispār pazūd. Un ir daudz pierādījumu, daudz gadījumu, kad āda attīrās un atpakaļ nekas nenāk. Lūk, tātad, ko darīt, ja mēs esam nolēmuši tīrīties? Mēs nesākam uzreiz ar tādām ļoti, ļoti spēcīgām programmām, īpaši, ja situācija jau ir ļoti, ļoti nopietna, bet mēs sākam vienkārši ar melno riepstu, ar superfloru, kas ir labās baktērijas, papaija, kas ir fermenti, lecitīns, kas ir labāk taukskāps un ļoti arī vajadzīgs ir ādai, ādas veselībai. Un sākam ar pavisam vienkāršu attīrīšanās programmu. Ar melno riekstu arī iesaku nesasteigt, bet lēnām, nevis sākt ar lielām devām, bet nelielas devas un skatīties, kā organisms rēģē. Un ja organisms viss ir labi, rēģē labi, tad mēs arī varam palielināt devu līdz devai, kāda ir attiecīgā vecumā cilvēkam. Lielākajiem bērniem pieaugušiem klāt arī varam čiploku pielikt, un šeit tādu programmu arī varam pamīšas pamainīt, papildināt ar lucernu, koreļos tā ir alfa-alfa, kura arī ir lieliska pie mikrofloras atjaunošanas un arī kāds sorbens. Ja ir ēdiena karte ļoti švaka ar šķiedru vielām, tad papildus klāt arī noteikti
Iesaku pielikt klāt high fiber, kas ir ļoti garšīgs dzēriens, kas ir šķīstošās un nešķīstošās šķiedrvielas un var pagatavot daudz dažādos veidos. Atrast tieši kādā veidā jums vai bērnam vislabāk garšos, bet tiešām garšīgs tāds padzēriens. Tātad, jo šķiedrvielas ir ļoti svarīgi. Un, ja salvoklis ir ļoti smags, jo reizēm ir tā, ka ir tiešām ļoti smags stāvoklis, un organisms netiek galā ar šo toksisko slodzi organismā, ar šo izvadīšanu, toksīnu izvadīšanu, tad papildus uz naktī mēs varam. Mums ir tāda fantastiska programma, Kolovada Plus, kurā ir kaolīna pulverīši, tāda māla pulverīši, kas ir ļoti spēcīgs sorbents. Un mēs šo pulverīti varam iebērt iekšā tukšās kapsulņās. Un šo kapsuliņu iedod bērnam no rīta uz nakti vai paši pieaugušie, jo tas papildus strādās, kā tīrīs zarnu traktu, savāks indas, izvadīs laukā. Un vēl nebaidīties no sāsinājuma, jo arī tāds moments var būt pie attīrīšanās. Man sāsinājums nebija, es acu priekšā redzēju, kā man sadzīst āda, un tas bija fantastiski, bet manam bērnam tomēr bija jāiziet cauri sāsinājumam. Un paldies maniem mentoriem, maniem tobrīd veselības konsultantiem, kuri man izstāstīja un paskaidroja, kas notiek tajā brīdī, un neļāva man padoties. Un liels paldies par to, jo tiešām padoties nevajag. Momentā jums ir jāsazinās ar jūsu veselības konsultantu. Jums ir momentā jāsaka, jāstāsta, kas notiek, un veselības konsultants jums zinās, ko darīt. Vai devas samazinām, vai kaut ko paņemam nost, vai tiek ūdens dzerts pietiekošā daudzumā, un tā tālāk. Ir daudz dažādi jautājumi, kas ir tajā brīdī jāizskata, tāpēc obligāti vienmēr palieciet uz kontaktu ar savu veselības konsultantu, bet nestabīstieties un nepārtrauciet procesu. Jo tad, kad mēs saprotam, kas notiek, tad ir daudz vieglāk arī izprast situāciju un nepadoties un turpināt darīt. Tātad tas par attīrīšanos, un vēl arī tātad tas ir iekšē, ko mēs varam darīt, attīrīties. Bet, protams, tad, kad mums ir ļoti bojāta āda, tad mēs arī vēlamies no ārpus kaut kā palīdzēt un samazināt šo milzīgo diskomfortu. Un ļoti labi tādās situācijās strādā silvergels, īpaši uz slapjiem izsitumiem, kas ūdeņainie, kā piemēram man kā bija, vai arī emu tauki ar tējas koka eļļu. Tātad šie te abi ļoti labi strādā. Viņus arī var miksēt. Piemēram, vispirms var uzsmērēt silvergēlu virsū, un pēc tam var uzsmērēt pa virsmu šos emu taukus. Un ļoti labi arī tas nomierina ādu no ārpuses. Bet, protams, tā ir tikai šī te ārpuses kārtiņa, bet pats lielais darbs notiek no organisma iekšpuses. Un cilvēki ar ādas problēmām vienmēr ir ļoti jūtīgi cilvēki. Tāpēc visās programmās tomēr es ieteiktu likt klāt arī trifoniju, šo te nomierinošo augu, kas tiešām, jo ja jūs veiksiet tīrīšanu, jūs darīsiet visu citu, jūs dzersiet ūdeni, bet tā pašā laikā jūs nekontrolēsiet stresu jūsu organismā, tad arī būs tāda buksēšana. Tie cilvēki, kuri ir ļoti jūtīgi, ļoti nervozi, tie nesāk pirmajā mēnesī attīrīšanos, bet tie tīrās otrajā mēnesī, bet pirmajā mēnesī vienkārši dzeram koreļu ūdeni, grifonija, lecitīns, papaija, superflora. Mēs sagatavojam organismu, mēs nomierinām mazliet arī mūsu nervu sistēmu, un pēc tam nākošajā mēnesī lēnām sākam tīrīties. Un šī tā schēma ir tātad tīrīšanās, šūnu uzturs, līdz jūs gūstat stabilus rezultātus. Un pēc šo stabilo rezultātu iegūšanas jums ir jāuztur šis stāvoklis. Ik pa laikam tīroties, tātad tīrīties minimums 2 reizes gadā.
bet būtu ieteicams 3 un 4 reizes gadā tīrīties. Vai arī var, piemēram, darīt tā, ka bērniem katra mēneša pirmajās 7 dienās mēs dzeram pretpastāvos līdzekļus. Viegli atcerēties, nav jādomā, ka tagad bija pēdējā tīrīšanās. Bet zinām, ka katru mēnešu pirmajās 7 dienās mēs dodam bērnam antiparastāros līdzekļus. Šūnu uzturā noteikti ir jābūt omegai, cinkam, aminoskābēm kā chlorella, protivitī. Nevis abus divus, bet vienu otru pamainam. Testī bija folijas skābe, vitamīns D un papaja, bet arī es ļoti iesaku šo te šūnu uzturu mainīt vienu mēnesi. Tā, otrā mēnesī jautājiet konsultantam, kā vēl var pamainīt produktus, lai nav visu laiku viens un tas pats, bet lai ir dažādība. Ja ir grūti, kad ir daudz dažādas, piemēram, tabletītes vai kapsuliņas, tad ir arī opcija, ka mēs varam samalt kafijas dzirnavīņās, piemēram, Protivitī, chlorellu, papaiju, mēs samaļam kafijas dzirnavīņās un varam ar karotīti ēst vai iemaisīt kaut kur ūdentiņā iekšā un izdzēt. Nākošais slaids. Jā, labi, lai paliek. Tātad vēl nākošais ir runājot par medikamentiem. Medikamenti manas meitas gadījumā absolūti nestrādāja, nepalīdzēja. Mēs arī bija absolūti neefektīvi. Mēs izmēģinājām ziedes, dažādas mitrinošās emulsijas, īpašās vannas, šīs te jau minētās steroīdu ziedes un tā tālāk. Mūsu gadījumā tas nestrādāja, nebija efektīvi. Jo tradicionālā medicīna koncentrējas tikai uz ādu, bet tomēr ir jāpievērš uzmanība iekšējiem mūsu orgāniem, mūsu iekšējiem stāvoklim, iekšējiem procesiem. Un runājot par medikamentiem, jebkuri medikamenti var izraisīt ādas stāvokļa pasliktināšanos, var izsaukt sāsinājumus, un vēl plus arī antibiotikas baro šo sēni un arī ļoti traucē imunitātei. Tāpēc es ļoti arī aicinu neķerties uzreiz. It kā sākumā liekas pie vieglākā risinājuma, pie medikamentiem, bet tā būtībā nemaz nav. Jo bieži vien cilvēki tiek uzsēdināti uz šiem te medikamentiem un viņiem ir visu mūžu viņi jāsmērē, jālieto. Rezultāta īsti nav, bet tas ir vienīgais, kas kaut cik pa mazu procentiņu varbūt atvieglīja situāciju. Vienmēr vispirms tomēr pamēģiniet koreļu, šo te mūsu pieeju, piedāvājumu, un ticiet man, tas ir daudz efektīvāk. Un ekoloģija. Runājot par ekoloģiju, paskatieties, kādā vidē jūs dzīvojat. Jo lielāka ekoloģiskā slodze, jo arī lielāka slodze jūs izved orgāniem, līdz ar to arī ādai. Jo āda ir mūsu lielākais izved orgāns. Un paskatieties, ar kādiem līdzekļiem jūs mazgājaties, kādas dušas želejas, ar kādiem līdzekļiem jūs mazgājat traukus. Jo, piemēram, tas pats fairy, viņi nav tik viegli nomazgāt no šķīvja. Jūs notkalojat šķīvi, un liekas, forši tīri, bet patiesībā nav nemaz tik viegli. Viņš ir diezgan jāmazgā, jātīra, lai fērī tiktu nomazgāts no traukiem, ja netiek nomazgāts kārtīgi. Līdz ar to tas atkal pēc tam ar ēdienu aiziet atpakaļ zem traktā. Un tā tālāk, un tā tālāk. Kādus mazgāšanas līdzekļus drēdēm jūs izmantojat? Kādas sadzīves ķīmiju mājas tīrīšanai jūs izmantojat? Tas viss arī ir ļoti svarīgi, jo to visu jūs elpojat iekšā, to visu paņem jūsu organisms. Un jā, šeit jau var redzēt slaidu. Mans supervaronis, es viņu speciāli nekur nepievinēju nevienā programmā līdz šim, jo atstāju kā saldajā ēdienā beigās. Jo šis ir tiešām produkts, kurus mīlu. Tā it kā nevar teikt laikam, bet tiešām, jo tas ir tas, kas man palīdzēja sadziedēt manas rokas. Es sāku dzert koreļūdeni un sāku lietot šo te skudrukoka mizu. Un es redzēju, kā man acu priekšā sadzīst manas rokas, kur 10 gadus neviens man nevarēja palīdzēt. Un man sadzīja ļoti ātri, un man atpakaļ nekas nav nācis. Un šis tiešām mans supervarons, skudrukoka miza, ir gan antibakteriāls, gan pretvīrus, gan pretsēnīšu, pret iekaisuma līdzeklis.
Īpaši ieteicams cilvēkiem pie ādas problēmām, pie strutainiem ādas izsitumiem, pie sēnīšu slimībām. Tieši tāpēc arī ir tik efektīvs pie ekzēmas, psoriāzes, dermatītiem. Un šī saucās, ka viņa ir dabas antibiotika, bet nevajag baidīties no šī vārdiņa antibiotika, jo tā ir dabas. Droši lietojiet visu, ko piedāvā daba, jo tas nav kaitīgs cilvēkam, cilvēku organismam, bet tas ir bīstami mūsu šeit paralēlajai pasaulē, no kuras mēs vēlamies atbrīvoties, lai tā neparazitē uz mums. Un sudrakoka miza ir šobrīd pasaulē pats drošākais un plašākās iedarbības spektra līdzeklis, kas iedarbojas gan uz vīrusiem, gan uz baktērijām, gan uz sēnītēm, gan uz parazītiem. Un savu nosaukumu ir iegūts tieši ar to, kad koka dobumos dzīvo tikai skudras, un tur nedzīvo absolūti nekādi citi kukaiņi, un uz šī koka nedzīvo sēnītes. Šim kokam ir tiešām dziednieciskas īpašības, un tautas medicīnā jau sen tiek izmantots dažādu infekciju gadījumos. Un manā pieredzē ir, kad cilvēki ir taisījuši smēri no lecitīna un no skudru koka mizas, sataisa tādu masu, un pēc tam smērē virsū uz ādas ļoti labi arī palīdz un ļoti labi arī atvieglina un dziedē ādu, bet, protams, noturīgam efektam ir nepieciešama arī attīrīšanās no iekšpuses. Lūk, tas ir tas, es noteikti kaut ko piemirstu pateikt, bet tam noteikti atcerēšos, ka kaut ko nepateiktu, bet tas ir tādos ļoti ātros, jo tiešām laiks ir ierobežots, jo par šo tēmu varētu runāt daudz un daudz un daudz, ja mēs ietu dziļāk detaļās iekšā. Bet es domāju, ka ir iedota jums informācija, un jūs jau, es ļoti iesaku, jau kaut ko jau ieviest sāk darīt jau šodien, jo mūsu bērni ir atkarīgi no mūsu vecākiem, no mūsu lēmumiem, ko bērns ēdīs, ko viņš neēdīs, ko viņš dzērš, kādā skolā viņš ies, ko viņš būs mugurā un tā tālāk. Un arī par to, ja bērnam ir šīs veselības problēmas, tad tas ir ļoti lielā mērā atkarīgs no vecākiem, no vecāku lēmuma un no vecāku apņēmības darīt un nepadoties un tiešām veidot mūsu bērnu nākotni labāku. Ceru, ka es jums noderēju ar šo te informāciju, ka bija noderīgi, un tālāk mēs dalīsimies ar rezultātiem. Rezultātu ir ļoti, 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 ļoti daudz, bet šodien būs tikai daži ieskatām. Vai Sintija ir pievienojusies? Tu esi šeit? Ja esi, tad lūdzu vārds tev. Sintija? Nedzirdam Sintiju. Sintija, to mikrofonu. Jā, man vienmēr problēma to mikrofonu atspies. Sveiki, esmu šeit. Jā, šodien vēlos padalīties ar jums, pastāstīt par savu bērnu rezultātu tieši šajā jautājumā. Un Zana patiesībā pateica ļoti, ļoti daudz vērtīgu informāciju. Un pirms gandrīz 4 gadiem ar maniem abiem vidējiem dēliem, vienam vecākajam tajā laikā bija 3,5 gadi, jaunākajam bija 2 gadi. Viņam šī ekzēma arī ir pārmantot no viņa tēva. Šīs te nāgas problēmas, sēnīšu problēmas, viņiem bija gan ekzēma, gan nagu sēnīti, gan uz rokām, gan uz kājām. Un nu, ļoti beidīgi tā, ka kājas bija tiešām pilnīgi, pilnīgi jālas. Un ejot pie ārsta, ārsts man toreiz nevarēja neko ieteikt, ne saistībā ar uzturu izmaiņām vai ēdienu vai kaut ko. Viņš vienīgā rekomendācija tādiem maziem bērniem bija šīs steroīdu smēras. Abiem diviem vienādas, vienkārši smērēt smēras un gaidīt, kad šī problēma atrisināsies. Un tad es toreiz sāku soli pa solim. Pirmais, ar ko es sāku, bija tas, kad es arī tāpat tiešo pat kā Zāne, es mājās, no mājas izņēmām laukā visas sulas, jo man bērni ļoti daudz tajā laikā dzēra sulas. Un viņi sāka dzert korallainu ūdeni. Sākums bija ar ūdens dzeršanu, un nākošais solis bija šī attīrīšana. Tieši bērna attīrīšana ar 5 produktiem,
Un kā mēs toreiz veicām šo pirmo attīrīšanu un pēc tam šūnu uzturu, ja, tā arī līdz šai dienai mums šīs ne nagu sēnīšu problēmas, ne egzēmas problēmas mums atkārtot nav bijušas. Mēs regulāri ievērojam šos ten, šīs ten attīrīšanās, šos šeit ten attīrīšanos un šūnu uzturu, ko mēs veicam. Un parunājot par pašu pamatu uzturu, ja, mums ir tad pats pirmais, kad ikdienā bērni dzer šo koromainu ūdeni, bet mums nav tā, ka bērni vispār neēstu nekad kaut ko no kaut kādiem aizliegtajiem produktiem. Ja. Tas ir tā, ka tas ir balansā. Pirmo to mēnesi es ļoti skatījos tā, lai tiešām maksimāli tas nebūtu. Šobrīd tas ir balansēts un tiešām šī problēma, mēs ar šo problēmu vairs neesam saskārušies. Ja. Tā kā tas darbojās fantastiski uz dažādu veidu ādas problēmām. Paldies, paldies tev, Sintī. Tu visu pateici, jā? Ja? Ja? Es domāju, ka jā, ja tur ir kāds jautājums, var man pajautāt, es esmu satraukusies, un man bērni ir apkārt. Labi, paldies tev, paldies, paldies, paldies. Diāna Peleka, lūdzu, pardalies ar savu rezultātu. Jā, labdien, labdien. Jā, man tā tad arī bija ādas problēmu sāsinājums. Tas man parādījās pēc Covida saslimšanas. Tad man vispār visādas daudz problēmas pēkšņi atkal sāsinājas. Bet viena no tām, kas man ļoti, ļoti traucēja dzīvot, bija šīs te ādas problēmas uz rokām. Te jūs tātad, jā, attēlos redziet, man tātad uz pirkstiem bija šīs te mazās niezošās pumpiņas samestas, jā, uz abām rokām. Un pēc kaut kāda laika man arī tātad uzmetās šeit tādā kaut kāds jocīgs veidojums, no kā es nezināju, kā tikt vaļā. Ko tik es neizmēģināju? Protams, jā, visādas aptiekas, ziedītes, arī dažādas, teiksim, nu, no dabas veltēm, ja tur kaut kādas ziedas mēģināju tur taisīt, mamma man mediķis palīdzēja arī visu kaut ko ziedām likām, visādas kompresītes, bet nu, nekas no tā nelīdzēja, tas bija tas īsais efekts, ātrais efekts, kad varbūt noņēma šo te niezi, bet tas viss nāca atpakaļ. Tad laimīgā kārtā es arī uzzināju par Koraļu klubu, manām šīs te ādas problēmām un galvas sāpēm, nemitīgajām, kaut kā gribējās to galu dabūt, un man ieteica šo tā tīrīšanos ar detox programmu. Un sākot šo te detox programmu iet, principā es jau pēc pirmajām divām nedēļām pamanīju to, kad man ļoti ātri viss noiet no rokām, no pirkstiem. Bet man arī bija šis sāsinājums, kā Zane minēja, jā, man arī bija sāsinājums, kad man vēl vairāk nu, tā kā aktivizējās šī te nieze. Un es arī jau nobijos, domāju, nē, man ir tur kaut kāda alerģija vēl lielāka no tiem produktiem vai no kā, bet arī mani veselības treneri mani nomierināja, pateica, ka tas ir normāli, tā tam jābūt. Un tik tiešām tas bija kādas divas vai četras dienas, kad bija tāds nu, sāsinājums, un pēc tam viss palēnām atveseļojās, pārgāja nieze, pārgāja kasīgās rokas, un šobrīd redziet, ja man nav nevairs to kasīgo pumpiņu, ne arī šī te. Veidojuma, tā kā būtībā tā bija detox programma, pirmā programma, kas attīra organismu tātad no toksīniem, un otro programmu es arī ņēmu šo te parašilt programmu, kas ir pretparazitārā, jo šobrīd es arī vēl drustiņ cīnos ar nagu sēniem, bet es zinu, ka rezultāts būs, vajag tikai apņēmību, un galvenais tas, ka man jau vairs nav šī te diskomforta no kasīgām, niezošām, dedzinošām rokām. Paldies! Paldies tev, Dianīt. Jā, tā tas ir milzīgs diskomforts. Es arī atceros, ka es savus rokas visu laiku slēpu. No visiem vienmēr bija iežmiegusi starp kājām rokas un pat no mammas slēpu. Tas ir briesmīgi. Un tad, kad tev ir tīras rokas, tad tāds prieks, vai ne? Paldies tev, paldies. Nākošais mums būs pāris attēli. Šeit varbūt jūs varat pievilkt tuvāk attēlu un varat redzēt attēlā, kad šis stāvoklis puisim mugura, ja, neirodermatīts, arī neciešama nieze, vienkārši tā, ka neciešama un nepārtraukti.
Un šajā gadījumā tika strādāts tieši uz nervu sistēmu, jo neirodermatīts tas jau ir norādījums, kad uz nervu sistēmu. Un tiešām arī ļoti liels izmaiņas uzturā tika veiktas, jo viņam bija izteikti paaugstināta nervozitāte, nogurums, depresijas noskaņojums, miega traucējumi, un šeit jau ir rezultāts jau pēc divām nedēļām. Bet, protams, arī pēc šīm divām nedēļām ir tā, ka reizēm arī šīta sēna viņa nepadodās. Tas ir tiešām karš ar sēni, jo sēnai nepatīk viegli padoties. Viņa ir ļoti viltīga, ļoti gudra, un viņa negrib tā kā ļaut mums uzvarēt. Tāpēc galvenais ir nepadoties. Pat, ja tomēr ir atkal viņa parāda savu raksturiņu, jūs galvenais nepadoties, nesaskumstat, bet jūs zinat, kas jums ir jādara, un jūs paliekat uz savu mērķi ejat. Nākošais slaids. Evita Stīdmanas rezultāts. Evita Tīdmana 8 gadus mocējās ar psoriāzi, un tie bija regulāri apmeklējumi dermatoloģijas slimnīcā. Līdz vienā reizē atkal pie šiem apmeklējumiem viņa izlēma, ka kaut kas ir stipri jāmaina, un viņa arī atrada šo te Coral Club veselības koncepciju un sāk attīrīšanos lēnām, jo situācija bija ļoti, ļoti nopietna un smaga. Bet jau pēc 2 mēnešiem bija nogājuši praktiski visi izsitumi, un skaistums tiešām nāk no iekšpuses, no iekšām, tāpēc ir tik ļoti svarīgi nevis koncentrēties uz ādu, bet tieši uz iekšējiem procesiem organismā. Un plus arī viņai atrisinājās ne tikai ādas problēmas, bet arī hemoroīdi, hormonu problēmas un vēl daudz citas arī veselības problēmas atrisinājās. Un mūsu nākošais pēdējais slaids ir Māras, šī ir pēda, ja? Un Māras papēdi un pēdas apakšu bija skārusi pustulozā psoriāze, kas vizuāli atgādina apdegumu. Slimnīcā tika uzsākta ārstēšana ar kortizolu un hormonālajām smērēm, kas sniedz īstermiņa rezultātu, bet pēc kārtējā sēsinājuma Māra izlēma dot iespēju Koroli klubu veselības koncepcijai, un lūk, šeit ir rezultāts pēc 5 mēnešu darba, kad ir jau ļoti, ļoti spēcīgs labs uzlabojums, un paldies, paldies, Dzinter! Bet šādi rezultāti mums ir, jā, vēl ir Lienas Tīmas bērna rezultāts. Šeit jūs varat redzēt bildītes, ka bērniņam, vai viņš atnāca pie manis, mamma uzrakstīja man, kad bērnam bija 6 mēneši, un bija tiešām, tiešām mazais bija noklāts viss ķermenīts ar jēlu āru. Un šeit jau ir rezultāts. Rezultāts bija faktiski diezgan ātri, un tūlītās ceru, ka būs iespēja uzlikt video, un Liena pati pastāstīs savu pieredzi un rezultātu. Šeit var redzēt, kā mums viss izskatījās. Mums bija viss trakākais uz sēņas, tad mums bija arī pa visu ķermenīti, rociņas, kājiņas uz muguras, un tad mēs sākām lietot korāla produktus. Mums viss pamazām sāka uzlaboties, dzērām dzīvo ūdentiņu, tīrījām organismu, redzat, bērniņš arī bēdīgs ir, un, jo viņam viss niezēja, viņš nezināja, ko darīt. Un tad mēs pamazām tīrījāmies, naktis mums kļuva mierīgākas, mēs kļuvām laimīgāki, bērns dzēra ūdeni, organisms attīrījās, un šīs bildēs var redzēt uzlabojumus, kā mums viss pamazām iet uz labo pusi. Un, protams, tad, kad bērns sāk palikt priecīgs, arī mamma ir blakus priecīga un laimīga. Šeit var redzēt, kā viņš uzreiz jau ir sācis palikt smaidīgāks, laimīgāks. Tur pilnīgi redzi, kā viņam prieks staro ar to, kā zināja, kā bija pirms tam. Un šeit var redzēt, kāds viņš ir tagad. Paldies. Paldies, Dzinter. Jā, nu, mēs esam faktiski, tas, kas bija sakāms, ir pateikt. Varbūt jums ir jautājumi. Esam jau daudz ilgāk nekā laiks bija paredzēts. Varbūt, ja kādam ir jautājumi, tad noteikti jautājiet.
Ja nē, tad lai jums ir veselība, nepadodieties nekad. Tas nav tikai saistībā par ādas problēmām, bet vispār dzīvē nekad nepadodieties. Un, jo mēs tik daudz ko varam patiesībā, tik daudz, kas ir mūsu pašu rokās. Jautājums, kas saprotu, ka nav. Labi, paldies, paldies visiem, kuri bija pieslēgušies, lai jums ir lieliska diena. Paldies, uz redzēšanos!